Lielākoties jau ierasts, ka recepšu grāmatu autori ir pieredzējuši saimnieci vai atzīti un slaveni pavāri, bet grāmatu, kā mēs ēdam Latvijā, izveidojuši divi studenti Valmierietis, kur aizraušanās ir kulinārija. Autors tajā apkopojuši savai pusē raksturīgos ēdienus, tiem piedodot arī jauns garšas nianses. Mēs laikam gribam to nedaudz tā mūsdienīgāk parādīt arī, ka mēs ikdienā tiešām arī gatavojam šīs receptes un vēlamies arī jūs iedvesmot. Gatavot no vietējiem produktiem un atklāt mūsu zemes burvību.